Drīkst, mēs jums vienu bildīti gribam uztaisīt. Un ja kas, ja jūs gribat mums sakot, piesakot un nezināt, kur mēs uzstāsimies vēl šajos svētkos, jūs varat mums atrast Facebookā Kokļu Zapte. Paldies mūsu tautiešiem no Lielbritānijas, Kokļu Zapte no Londonas. Tagad uz skatuves vietu ieņem Hāgenskalna muzikanti. Šis kolektīvs ir dibināts jau 1998. Gadā un sākotnēji savu darbību aizsāka tieši Rīgā, Pārdaugavas pusē Hāgenskalnā, kura vārds tad ir radies no kādreizējā Hāgena muižas īpašnieka Hāgena uzvārta. Tāpēc arī kolektīvs sauc Hāgenskalna muzikanti. Kapelai šajā rudenī jau ir sagaidāms trešais albums. Un kopas vadītājs, kapelas vadītājs ir Ilmārs Pumpurs, kas ir arī šīs dienas kapelu maratona iniciators. Es noteikti varu jums ieteikt nākt šeit priekšā sadancot pie skatuves, jo šobrīd šeit uz Vērmanas dārza mazās skatuves iespējams skanēs pati romantiskākā šīs dienas deju mūzika. Thank you.
nu ko, ja teicu romantisku deju mūziku, tad droši vien tā arī jādara.